Šodien esam Rīgas ielās, lai aprunātos ar pilsētniekiem, kā viņi pārvietojas no punkta A uz punktu B un ko viņi izmanto. Viņi brauc ar velo, viņi brauc ar auto, ar sabiedrisko transportu, varbūt ar elektroskūteriem. Un to mēs šodien noskaidrosim kopā ar satiksmes ministriju. Tas, kā pārvietojies šodien, veido nākotni rītdienai. Kāpēc mums būtu svarīgi attīstīt vairāk zaļos pārvietošanās veidus? Ja mēs runājam par dabu, vienkārši, lai paši justos labāk savā pilsētā, būtu svaigāks gaiss. Mums pilsēta nav liela, mums pilsētā mēs esam daudz cilvēki, mēs varam ar kājām, ar velosipēdiem, ar tādām lietām pārvietoties, ar sabiedrisko, lai nav sastrēgumu, lai ir vienkārši brīvāks uz ielām. Viens no iemesliem gan jau tāpēc, lai mazāk cilvēkiem būtu par ko čīkstēt, no otrs, lai mazāk būtu tā klimata pārmaiņu kontrole. Pirmkārt, jau ir vienkārši jāsaprot to, ka notiek klimata pārmaiņas, mums ir jārīkojas un jādara viss, lai mūsu nākamās paudzes varētu dzīvot normālā pasaulē. Šie zaļie pārvietošanās veidi vienkārši viens no tiem soļiem. Lai pasaule neuzsprāgs, tā metaforiski varbūt, jā, lai mēs neiztērējam visu enerģiju, tas bieži vien arī ir lētāk. To breathe, just overall for your health would be better. Veselīgāk, ātrāk var tikt vispār šeit, vismaz centrā Rīgā. Varbūt ārpus pilsētas, protams, ir cits stāsts. Bet šeit šie sastrāgumi un pārpildītās ielas, es domāju, ka visiem nedaudz vieglāk ir. Jo notiek gaisa piesārņojums. Jā, mums ir jākopj planētu, kurā mēs dzīvojam. Lai nebojātu dabu, lai nav kaut kādas globālās sasilšanas. Tāpēc, lai mēs izdzīvotu ilgāk. Un atceries, tas, kā pārvietojies šodien, veido nākotni rītdienai. Kampaņu līdzfinansē Eiropas Savienība.